Čau, čau, mani dārgie skatītāji. Šodien mums ir kas? Šodien ir... No? Līgo svētki. Jā, līgo šodien ir. Atbraukus ciemos krūsmātītē. Mēs šodien tusējam, jā? Jā! Parādīšu no otras puses, kā mēs te sap... Lūk! Re, kur mēs sataisījām. Tas ir paštaisītais siers, krusmātīte mūsu mīrā gan šo. Šitas kāņiepju siers, šitas ir ķimeņu siers sataisīts. Jā, un mēs bijām Polijā, re, kur nopirkām alu. Mēs daram šodien šādu te kaizol. Pīrādziņu. Gan nav pašceptie siers. Jā, pa sieru es jau pastāstīju. Esam izpušķojuši arī durvis, lai nenāk iekšā ļaunie gari. Viss ar mejām. Te mēs pēc tam peldināsim svecītes. Re, kur šādas te mēs liksim svecītes. Kad būs tumš jau, tad mēs taisīsim gaismiņu. Nu, tā. Ko? Ko, Nelle? Au, tev augstas rokas. Nu, re, šādi te. Iekštelpas arī ir padekorētas. Tāds skaists pušķītis. Arī mējas, reku mūsu čaklā krusmātīte, jā, ko es jau teicu, kad pati sieru sasējusi. Tagad arī taisa zacenīti, salātiņus, zaļumiņus. Nu, vo, drīz iesim meklēt jāņu zāles, pīsim vainadziņus un vakarā meklēsim papardziedu, dziedāsim jāņu dziesmas, kurināsim ugunskuru, šašliku ēdīsim. Ko, Ambik? Jā. Ko, Nelis? No, viss ar bizītēm. Mamikam jau bizītēm ir izjukusi. Fotogrāfs, jā. Fotogrāfs zini. Ko zini? Fotogrāfs, reku sataisīja, saka, jānobildē, neļauj ēst. No, ko mēs darām, kas ēdīs tagad? Jau kaut ko paņēma jau. Ambi. Nu, vismaz gurķi, jā. Te jau končas jau bija daudz, kudi daudz vairāk. Tikai vairāk nav. Nu, jāiedzer mans aliņš. Nezinu, cik mēs izturēsim līdz jāņiem, vai mēs sagaidīsim jāņus, tāpēc, kad mēs tikko no Vācijas, kā jau iepriekšējā video jūs redzējāt, dzer dekorācijas. Mēs Vācijā uz Vāciju aizbraucām 21. Un tikai šodien 5:00 no rīta atbraucām, esam gulējuši tikai 3 stundas. Man jau mēle mežģās vēl pat nedzerot aliņu. Ceru, ka es sagaidīšu sauli lēktu, ja? Nelu filmēju. Dodamies, kā jau es minēju, nākamais kadrs mēs dodamies, kas dodās ar kājām, kas ar Ičuku. Nelis. Jā, tāpat tās kā Vikai uznāca. Mēs dodamies tagad meklēt jāņu zāles, lai taisītu jāņu vainadziņus. Pīsim. Ezītis, re, kur ezīts? Čau! Ezīts, viņa jau neredz. Apdursies, Marģa. Ezītis. Ezītis, re, kur? Puf, puf, puf. Nu, puf, puf, puf. Puf, puf, ezīts. Kā? Ezītis. O, ieraudzīja Marģa. Ezīts. Mārģa! Tu nekā sadursies. Mārģa! Šo to pļāvā salasījām Margrietiņa sāboliņus. Ai, lapsene man uzlidoja uz rokas. Vēl kaut ko jāsaplūc. Visa laba jāņu zāle, kas dzied jāņu vakarā. Miešu mājās un pīšu bainadziņu. Puķi pušķi ir jāņu zāles. Salasītas, iesim mājās pīt vainadziņus, jā? Katrai meitenei pa vainadziņiem būs, jā? Jo meitenes, Mārģis. Jo meitenes ir ar vainadziņiem. Nu jā, ne, puišiem jau arī, bet jāņiem ir. Man. Nu jā. Kur, ko? Glebu. Kurā vietā? Jūs Mārģis. Nu? Uzbūriem dabūju. Re, kādu vainadziņu uz spinu. Ambīk!
Un krūsmāte arī pin. Un man te nekas nepaliek. Nāksies no krūsmātītes ņemt bainaciņu. Pagaidi. Stulvi. Ei, skaistas meitenes, tulīt. Viens bēdīgs šampurs cepās, tāpēc, ka visi jau ir pārēdušies. Tāpēc arī pagaidi meitiņ, tāpēc arī mēs tikai vienu gatavojam. Pārēju atstājam vai uz nakti vai uz rītdien, te redzēs. Ko ambic? Es esmu veci, jo man ir 6 gadi. Ambic! Jā. Vai te jau būs izsepušies? Kas tur ir? Dedzinam svecītes. Staldošās. Redz, cik smuki. Cik smuki. Jā. Mēs vēl ēterisko eļu pielējām klāt, lai aizgaņātu odus un knišļus, bet nu, nā! Ir kā ir. Tagad. Toču zils painis izskatās, kaut kur viņš ir balts. Jo pirmie divi kritušie, jā? Kas tev tur dektu? Un te šodien raganas būrās, kā tur bija tā dziesmiņā. Nu, ja darbotos, vai ne? Ambik! Ir nākamā diena, 7:00. Vakarā, nu jau ir Jāņu diena. Nu, re, kas ir palicis no iepriekšējā vakara, jā, pa dienu nebija... Laika vienkārši filmēt, tāpēc, ka es ņēmos pa dārzu, ravēt, ak, dieviņās kauns rādīt. Viss ir aizaudzis, kamēr viss te salaistījām. Un šodien vīrs ņemās pa jumtu, liek šito te, kā to sauc, nevis ventilāciju, bet nopšam kaut ko liek. Lai būtu mājās augs gais un ziemā, lai būtu kars gais. Re, kur viņš uz jumtu strādā. Kaut ko metina, rekur, tādu aparātu, reku šitas te ventilācija vai nosūcējs, nezinu, kas tu, nē, nosūcējs, nē. Kondicionieris, vo? Kaņģīšku viņš liek. Ko, Ambik? Bezvabainā? Ai, visi pārguruši, visi pārstrādājušies. Un tūlīt mēs turpināsim svinēt. Jāņus, visi Jāņus, ko mēs zinājam, to mēs apsveicām. Jā, tanci praski, Ambik, tanci. Ambik danco. Parādīšu mūsu fazānus, re, kur viņi sildās saulītē. Mums bija ļoti, ļoti daudz olas, bet izšķīlās tikai, diemžēl, 4. Kur ir fazāniņi? Re, kur mūsu fazāni. Nu, Ambi! Nekādi izskatās. Nu, filmē, kas dejoju! Es jau filmēju! Kas dejoju? Jā! Filmē, Ambi! Ambi! Danco? Teicu, māju lauž, ja? Tad būvē un tad lauž. Re, kur izbāz caurulīti. Ventilācija gatava. Nē. Tuvāk! Āstīti manu, pienu medu, kundziņi mans. Pienu medu, kundziņi mans.
Līgo un Jāņu svētki ir beigušies, tā kā es jau minēju. Šeit ir palikušas mūsu bērzu mējas un mēs viņus, protams, nemetīsim ārā, mēs viņus izmantosim liederīgi. Un rekur vīrs tagad taisa pirts lotiņas. Lūk tā. Un atkal mēs kā vienmēr cepam gaļu, jo viņi ir daudz un desas un viskaut ko.